with the sculptors, but I said I'm going to give this man glasses. Cerēsim, ka viss būs labi, bet nu, vienīgais, kas nav cietis, izskatās, ka tās ir piepūšamās apmales. Labāk, ka būtu otrādi, protams. Thank you.
Jānis Pirms, bravo, Ženja Kostegova. Fantastiska mēs pirmajā līgumā. Thank you.
yes. Skaists pēdējais brauciens, skaists brauciens, apsveicam.